Šajā sērijā celsimies agri un dosimies sagaidīt pirmo saulēktu Indijas okeānā. Pirmo reizi izmēģināsim spēkus spēlē padeli, redzēsim, ko audzē vietējie dārznieki, dosimies okeānā ar kajakiem un aprunāsimies ar Mārku, puisi no Igaunijas, kas vada šo lielo viesnīcu. Nākamo rītu sāksim ar snorkelēšanu, bet jau pēcpusdienā lidosim atpakaļ uz galveno salu Mahē, kur vienu dienu pavadīsim Ēdenes salā. Labrīt no rītā, tagad ir 5:30 un esam atbraukuši uz saulēktu salas otru pusi. Ne tajā pusē, kur mēs dzīvojam, bet uz salas otru pusi, uz austrumiem. Un tagad šeit gaidīsim, kad uzausīs saulīti, bet jau ārā ir gaiši visapkārt, visu, ko var redzēt. Var redzēt, kāds ir palma šodien atkal. Neviena mākoņa būs. Tālumā kādi mākoņi ir, bet te pie mums virs salas nav neviena mākoņa. Sagaidīsim saulīti un 7 dosimies brokastīs. Ieraudzījām tikko mazos krabīšus. Šie mazie krabīši ir ieriktējušies 6 gliemežvākos. Tie ir tie krabīši, kuriem pašiem savas mājas nav, un tad viņi atrod kādu gliemežvāku. Un tad izvēlās savu labāko māju. Un tad viņi arī nodzīvo tajā savā mājiņā, visu laiku slēpjoties no kāda cita un staigājot ar šo gliemežvāku un tēlojot gliemezē. Pirms es parādīšu, ko šeit dod brokastīs. Es pirms jums gribu parādīt, kādā vietā mēs brokastīsim, kā šeit izskatās. Nu, tas ir kaut kāds kosmos. Pirmās brokastis Indijas okeānā uz Palatē salas mums ir sākušās. Mums ir atnesti augļi, atnesti dažādas maizītes arī ar donutiem. Uzsūtījām omletu. Viņi teica, mums meņo omletes nav, bet priekš jums, priekš latviešiem mēs izdarīsim visu, lai tikai latviešu šajien vēl kādreiz atgrieztos. Evita ir pasūtījusi nezināmas maizītes ar nezināmas izcelsmes dažādām vielām. Vienīgais, ko redzēt, tā apakšā ir maizīte, kas vēl tur ir virsū. Es nezinu. Agnesei mums ir ola ar trifelēm, kas ir uzlikt uz maizīti, bet es domāju, viss ir, protams, garšīgi. Kā var nebūt garšīgi, cevišķi ar tādu skatu un tādā vietā, kur mēs patreiz sēžam. Tāds sajūta, ka tas viss ir svaigs. Un kā mums vakar stāstīja, ļoti daudz lietas viņi audzē paši šeit siltumnīcās. Iespējams, viss, kas ir šajā olā iekšā, tie visi dārzeņi ir šeit pat uz vietas arī audzēti. Mēs īstenībā nesen redzējām, arī laiva ienāca tā saucamajā vietējā ostā, un iespējams arī, ka no rīta brauc kaut ko nomakšķerē, kādas zivis, lai pēc tam varētu pacienāt ciemiņus. Varbūt pusdienās mums būs kaut kas no zivīm atkal garšīgs, interesants. Ja arī jūs mājās patreiz brokastojat vai pusdienojat vai vakariņas ieturat, labu apetīti jums, bet jā, mūsu ēdiens, mūsu garšīgās brokastis jums radīja apetīti, tad nospiežiet pauzīti, aiziet uz virtuvi, paņemiet kaut ko garšīgu, nākt apakaļ, spiežam play un turpinam. Mums tagad 9 ir viena intervija, bet intervija būs tāda, ka mums būs jāspēlē kaut kas, bet īsti nesapratām, kas jāspēlē un kas mums jādara. Bet tagad ejam no brokastīm, te visur ir jumts. Te tātad ir jumts. Un tiklīdz kā mēs ejam tur, kur beidzās jumts, kur tur beidzās un tur atkal sākās. Tur ir maziņš tāds. Te jumta nav un te uzreiz stāv lietu sargi. Var pienākt, paņem lietu sargus. Ja, piemēram, līs lietus šeit, paņemam lietu sargu, izvalkam viņu,
pa lietu aizējam šeit, kur beidzās jumts, atkal sākās jumts, un atkal ir vieta, kur viņu salocīt un nolikt, vai atkal no tejienes paņemt uz otru pusi. Šeit par visu ir padomāts. Šie visi gliemežvāki, ko jūs varat redzēt, šie visi ir atvesti no Indonēzijas, un tas viss ir roku darbs. Cilvēki šeit šo visu ir pinuši un likuši kopā. Atbraucām līdz sporta zālē. Šeit kaut ko mēs šeit spēlēsim kopā ar Marku, bet šeit ir lielais tenisa korts un tur ir mazāks. Un tas mazais laikam saucās tas, ko mēs šodien spēlēsim. Un tāda šeit ir trenažeru zāle. Viņiem strādā 24/7. Jebkurā brīdī varētu nākt pasportot. Nu, varbūt kā priekš manis kaut ko pacelāt lielāku, laikam te baigi nebūtu. Hantelis ir tikai 22 kg. Bet, nu, ja esam atbraukuši tādā relakseņā, ir ļoti labi. Mēs esam atnākuši šodien uz spēli. Spēle saucās Padlu. Tad labojam, nav padla, bet padlu. Un Marks ir izaicinājis mūs, un viņš saka, ka viņš varot mūs vinēt Estonijā pret Latviju. Как лучше эстонец или уже šešelец? Островитянин. Tā kā cilvēks no salām vai cilvēki no Ziemeļiem, kas šodien uzvarēs? Может, ты можешь рассказать чуть-чуть про эту игру? Да, получается, падл — это такая довольно новая игра, то есть буквально она появилась пару лет назад, во время пандемии. По идее, она как смесь сквоша и тенниса, можно так назвать, да, то есть, получается, поле довольно похоже, две команды, то есть пара на пару, по двое человек, и получается, правила те же самые, то есть игра идет до 6 геймов, счет идет так же самое, 15, 30, 40, и тогда выиграл уже, получается, гейм. С подачами, то есть самое главное, чтобы мяч все время подал первый отскок в поле, а потом он уже, если он отскочил даже в стекло или же в решетку, то так же самое можно играть дальше. То есть это не считается аутом. То есть за счет этого, получается, по идее, игра, она может идти, один розыгрыш мяча может идти даже до бесконечности. То есть профессионалы, когда они играют, из-за этого и оставили, получается, так, ворота открытыми, что профессионал даже выбегает и снаружи корта выбивает мячи опять в корт. Cik viņš latviski nesaprot, mēs esam apņēmušies viņu vinnēt līdz. Labi. Вот. Nospēlējām apmēram nedaudz vairāk pa pusstundu. Iztērēju 450 kalorijas. Labi, ka man ir Garmin pulkstenis. Puls arī bija visu laiku īstenībā no 130 līdz 150. Ja vairāk uzskrien, vairāk ir. Bet tajā karstumā un mitrumā es biju tā nosvīdis. Es neuzfilmēju, kā es izgriežu krekla, bet varu parādīt, kāda ir peļķa palikusi. Tas viss ir no mana krekla. Bet nu šis bija tāds labs dienas sākums. Paldies Markam. Viņš mums šodien nodzināja tā kārtīgi. Bet nu labs dienas sākums. Добрый день, меня зовут Гави, я главный повар Мулан. Добро пожаловать вас в Мулан ресторан. Рад вам показать наш сад. Valdorfa Astorija Seišelās lepojās ar savu Moulin dārzu, kur tiek audzēti svaigi vietējie produkti, lai restorāna viesiem piedāvātu pašu svaigāko. Šis dārzs ir īsta zaļā oāze, kur aug dažādi tropiskie augļi, aromātiski garšaugi un dārzeņi, kas tiek izmantoti ēdienu pagatavošanā. Pastaiga pa šo dārzu ir kā ceļojums cauri Seišelu dabas bagātībām. Var redzēt, kā saules siltumā nogatavojas mango un papajas, kā smaržo svaigi noplūktas bazilika un koriandra lapas. Pavāri cieši sadarbojas ar dārzniekiem, lai nodrošinātu, ka katrs ēdiens restorānā ir ne tikai gardēžu cienīgs, bet arī maksimāli svaigs un ekoloģisks.
Šobrīd mums tiek pagatavoti salāti no indigrentiem, kas ir salasīti tepat ārpusē viņu audzētajā dārzā. Šodien pusdienās mēs degustējam kombuču. Kombucha is here locally made in Mulan with lemon and basil aromas. Jūtās citrons, bet ļoti tāda interesanta garša tāda, ja? Bet es nekad nepateiktu, ka tas ir baziliks. Pusdienas mēs sākam ar ķirbju zupas šotiņu. Tad mums ir maizīte ar sviestuņu, kurš taisīts no bazilika un citrona un marinēti dārzenīši. Izskatās ļoti garšīgi. Saldajā ēdienā pusdienās mums pasniedza banānu sorbertiņu ar passion fruit džemu, drumstaliņām un melnās šokolādes bumbiņām. Un šeit vēl ir pistāciju drumstals, arī sagriezts, sasmalcināts pistācijas. Arī redzu. Nobaudīsim. Banānu sorberts. Pirmo reizi pa 4 dienām mums sanāca nedaudz pagulēt. Starp pusdienām un kajakingu, uz kuru mēs tagad arī dodamies, pasnaudām 15 minūtes un īstenībā enerģija ir atgriezusies. Esam padzēruši ledus kafijas, ledus tējas. Tagad mums paredzēts ir braukt ar kajakiem. Izskatās, ka šie zem palmas arī ir mūsu kajaki. Nezinām, mums pašiem jāņem viņi un jābrauc, vai kāds šeit būs cilvēks, kas mums kaut ko izstāstīs un palīdzēs. Viens labums ir, kad esam uzsmērējuši krēmu 50. Īstenībā 2 vienu pušumu, vienu smērējumu uz rokām, jo savādāk nav iespējams izturēt šeit tajā saulē. Kā var būt tik silts ūdens? Īstenībā siltākais ūdens, ko es esmu izbaudījis, ir Goa. Tur ir Arābu jūra, bet okeāns ir tas pats Indijas. Tad šeit arī ir tikpat silts. Reāli silts. Ļoti gribam redzēt bruņu rupuci, kas nāk krastā, dēj olas. Bet tagad esam uzgājuši tikai bruņu rupuča pēdas. Bet paša bruņu rupuča pagaidām nav. Skatieties. Viņš tur ir gājis. Te ir gājis. Te. Šeit ir iegājis, tur krūmos, un šeit atnācis un iegājis apakaļ jūrā. Tā kā šis jau ir pametis sauszemi, ieej tālāk paskatīties. Izskatās, ka te ir arī bruņu rupuču pēdas. Taču te kaut kas ir acies. Сначала представь, пожалуйста, себя, как тебя зовут, откуда ты и как, может, ты попал сюда. Хорошо, labdien, меня зовут Марк, я менеджер курорта, да, то есть я из Эстонии. Я тут со времен уже застройки гостиницы, то есть с августа прошлого года. Как ты попал сюда, что ты уже где-то работал до этого по этой сфере? Да, это моя 6-я гостиница под сетью Вальдорф Астория, да, то есть до этого делал открытие Вальдорф Астории в Каире, в Египте, самый первый Вальдорф Астория вообще в Африке. По успешному закончанию, скажем так, проекта там предоставилась возможность приехать на этот, скажем, такой очень уникальный и необычный проект. За эти 9 месяцев, может, какая ваша задача была?
здесь, именно здесь? Да. И как вам получилось эти планы? Самая главная, самая первая задача вообще стала в том, чтобы все-таки наладить командную работу, да, то есть все-таки, так как у нас на острове 190 сотрудников, 44 разных национальностей со всех континентов, то есть самое главное было, наверняка, все-таки, чтобы все слаженно сработались, потому что когда есть слаженная командная работа, то это сразу же отражается на уровне и на качестве вообще самого обслуживания, да, то есть. Но в планах есть что-то еще добавить, не знаю, еще какие-то новые виллы? Я бы сказал, расширяться особо мы не планируем на данный момент, но в затеях есть рассмотреть варианты, еще добавить какие-то, например, там поп-ап рестораны или поп-ап бары, которые будут не постоянно, да, на месте, а больше как в коллаборации, например, там, с большими известными брендами. Как долго ты думаешь работать? Я бы сказал, еще хотелось бы еще увидеть еще один Новый год на этом острове и посмотреть все-таки, насколько еще может развиться именно наша гостиница, наш курорт, наша команда. Ну ладно, ты здесь работаешь как уже почти начальник, ты уже всю кухню полностью знаешь. Нету такого идеи, чтобы самому чего-то сделать? Или это нельзя сейчас говорить? Я бы сказал, сейчас еще можно будет пару лет еще набраться хорошего опыта, скажем так, с сильными компаниями, да, то есть и с сильной командой, а там уже время покажет. Понял, нельзя. Сам остров, он, как мы говорили, он вообще очень маленький, да, то есть и его довольно трудно даже заметить, когда ты или прилетаешь, или даже идешь вот на корабле. А сам вообще остров, он называется Иль-Плат. Плат это вообще в переводе с французского и креольского это плоский, да, то есть остров очень плоский. Как на английском flat, да? Flat, да, просто flat, flat. Да. Добраться до острова вообще было очень тяжело, да, так как все-таки у нас на остров окружает коралловый риф, и за счет кораллового рифа получается лагуна, где вода не настолько глубокая, да, то есть тут средняя глубина буквально 7-8 метров. И то есть за счет этого многие корабли вообще, когда они заходили, мореплаватели, очень много разных кораблей вообще тонуло. И даже до такой степени, что один из самых таких главных кораблей испанских, который вот именно шел по шелковому пути, морскому шелковому пути с Индии обратно в Европу, он затонул тут буквально 10 километров от нас. Корабль назывался «Ла Перла», то есть «Жемчужина». И вот именно в честь этого корабля, судна, мы также само назвали свой главный средиземноморский ресторан «Ла Перл». Некоторые, скажем так, люди, которые были, и некоторые инвесторы, которые были очень-очень заинтересованы вообще, скажем так, морской деятельности, вот именно вокруг Сейшельских островов, они пришли сюда на яхте, им это место понравилось, да, и вообще появилась вот такая затея, такая идея, чтобы тут построить ультра-лакшери курорт. Ну и получилось. Получилось, да? Да. Sērijas turpinājumā snorkelēsim agri no rīta ar cerību ieraudzīt bruņu rupuģus, bet pēc brokastīm jau lidosim atpakaļ uz galveno salu Mahē un dienu dzīvosim Ēdenes salā. Ceļojuma aģentūra VULPS piedāvā ceļojumus uz populārākajiem atpūtas galamērķiem kā Turcija, Ēģipte, Grieķija, Bulgārija un Spānija. Piedāvājumā ir arī eksotiski un koši galamērķi kā Seišelu salas, Taizeme, Zanzibāra, Meksika un Balī. Uzziniet par aktuālākajiem piedāvājumiem ceļojuma aģentūras VULPS sociālajos tīklos vai apmeklējiet biroju Rīgā Krišjāņa Barona ielā. Ceļojuma aģentūra VULPS ir par skaistiem mirkļiem un ar prieku palīdzēsim to organizēt arī jums. Iepriekš sērijā cēlāmies agri un ar velosipēdiem minājāmies uz salas otru pusi, vērot saulēktu un ķert krabīšus. Pēc brokastīm spēlējām padelu spēli kopā ar Marku, redzējām vietējos dārzus un vakarā aprunājāmies ar Marku par dzīvi uz salas. We use them as well to flavor our salts because here we do not buy salt. We make our own salt. Being surrounded by an ocean make it easier for us. And the spices, we use them in our food. And if you enjoy 1 or 2 cocktails before dinner, we can put them as well in the drinks. And then on this side, we have our Takamaka by the barrel. So 9 individuals from Palad Island went to Takamaka Distillery to do a rum discovery. But then after 1 too many rums, an idea came by,
why don't we make our own signature rum just for Platte Island? And this rum found its way here. So the barrel is a blend of 4 different kinds of rums, and it's been aging with us here since we opened the hotel in January. And part of the 9 people that took part in making the rum is one of them here. So he will show you how we put in the pipette, how we take out the rum, and we're going to do a little tasting for you. And now we will invite the gentleman. You come also and pull one. So that will be your drink. You and Stanio, ching ching. Patreiz mums pasniedzā vakariņu galvenos ēdienus. Galvenajā ēdienā mums ir lielopa steiks, rīsi ar kokosriekstu, saldais kartupeļs vai batāte un snapers. Sarkanais snaper, tā ir zivs, kas ir tikko no rīta nozvejot okeānā. Ķeramies klāt! Esam labi pēduši vakariņus un mans top 3. Numur 1 – gaļa. Fantastiski mīksta, garšīga. Kūst mutē, vienkārši ideāli. Tas tiešām ir pēdējo dienu laikam tāds numur 1 ēdiens vispār. Ziltiņa laba, bet man trāpījās asaks, bet tā garšīga. Izbrāķējuši saldo kartupeli. Viņi ir uztaisījuši viņu ļoti saldu un teikšu tā, ka ne sevišķi. Mēs ēdām vienā restorānā saldu ēdienu ar batāti. Viņš ir ar tādu kokosriekstu pieniņā cepts, un viņš ir sautēts, un viņš ir uztaisīts tā it kā tādā iebiezinātajā pienā siltais ar saldējumu. Tas bija fantastisks, bet šis kartupelis, pie gaļas ļoti salds kartupelis ne sevišķi. Rīsi bija ok. Baigais jau top 3 nesanāk. Gaļa, zivs, rīsi. Paldies! Esam gatavi šņurkeļot. Pastīsimies, ko mēs te redzam vai neredzam zem ūdens, bet ūdens ir baigi pienācis pa nakti klāt. Ko vēlreiz labrīt? Mums ir beidzot brokastu laiks un brokastu. Šoreiz mums šajā viesnīcā šīs salas ir noslēdzošās brokastas. Šodien apkalpojušais personāls ir ļoti laipns. Ja tā viņš ir ļoti laipns, tad šodien viņš vispār ir tik laipns, ka viņš saka, mēs jūs projām no šīs salas ar tukšiem vēderiem nelaidīsim. To viņi mums nes un nes un nes. Un patreiz mums taisa speciāli vakara sarunājām ar pavāru, kas ir citā restorānā, ka viņš uzsūtīs mums smūtīs. Evita ir pasūtījusi smūtiju tikai no papājas. Mēs pārēji uzsūtījām smūtijas no papājas un ananāsiem, tādu miksiņu. Bet brokastīs, omlete, pankūkas, pizza, dažādas maizes, dažādas bulciņas. Īstenībā vakar mēs laikam vienu bulciņu tikai apēdām. Šodien izskatās, ka mēs laikam līdz viņām netiksim. Dažādi smēriņi pie pankūkām, augļi. Bija jau mums viens smūtijs ar banānu un vēl kaut ko. Droši vien, ka kokosrieks bija, jo tas viņam visur ir. Un jā, šeit var papildināt svaigi spiestu apelsīnu sulu, cik grib. Un ēst, ko grib, īstenībā atnes viņi tā kā meņu, ēdienkartu. Mēs varam izvēlēties, ko mēs no tās ēdienkartes gribam, bet ja arī kaut kas nav tā ēdienkartē, ko mēs vēlamies, viņi visu mums sagādā. Tas tāds izcili perfekts servis ir
tieši priekš mums, priekš latviešiem. Viņi teica, priekš citiem tā neesot. Vakar vienā restorānā mums prasīja, cik mēs cilvēki esam Latvijā, un mēs teicām, ka diezgan esam maz, 10 kaut kur. Man tik ļoti iegaršojusies ir papaja, kad bez tās es ceru, ka es neizdzīvošu katru dienu, lai man būtu brokastīs. Tiešām es neizdzīvošu, es gribu. Es no rīta pirmais, ko es iedomājos, ja jāiet brokastīs, ka es ēdīšu papaju. Nu ko? Ananāsu jūtu. Tā papaja ir tāda jocīga. Kaut kas ir, jā. Man liekas, ka ir labi, kad ir ananās. Viņš iedod tādu skābumiņu. Jā. Tik papāja, viņš saka tāds zemes saldējs. Piena kokteils. Jā, papājai tāds. Jā. 10:15 mums ir jādod savas somas, jau atbrauks mums pakaļ. Un 11:45 jau būs lidmašīna un lidojam apakaļ uz Mahē salu. Un šodien jau vakarā, bet pa dienu iečakojamies ēdenes viesnīcā. Priekā. Tas ir luksus VIP. Nezinu, vai daudz var atļauties šādu salu loģis. Tas ir augstāku klasi jau grūtāk atrast ir pa šo vietu. Jā, tas tāds, man liekas, viskošākais piedzīvojums, ka tev lidmašīna nolaižās pie viesnīcas durvīm. Tev sagaida viesnīcas darbinieki izkāpjot no lidmašīnas. Tā sajūta, ka tu esi tikai tu tur, var teikt. Tev apkalpojušies personāls tik apkārt, ja tur pavīdi, ka tu aizēji tāpat līdz okeāna krastam. Tu neredzi nevienu pēdu, varbūt kādu bruņu rupaču taciņu izveidoto. Большое спасибо тебе, за что ты нас пригласил, можно так сказать. Paldies тебе, да. Было все отлично. Я думаю, вообще больше, чем отлично. Сейчас уже после первого дня уже в Латвии все знают про ваш отель. Отлично. Мне уже сегодня уже пишут, многие, которые уже знают, они говорят, ё-моё, где вы попали? Ну, а у нас уже тоже есть для тебя маленький подарок. Так как мы соседи, Эстония, Латвия, это очень близко. Это такой, на вкус будет что-то очень-очень тебе такое близкое. Это витамины, это от Пура, наш самый большой завод Пура, который делает такие вот замечательные, сможешь поделиться с другими и показать. Может быть, вафли островные вместе с кокосовыми йогуртами. Да, вот как хороший раз. вишневый. Отлично. Вот. Спасибо Пуре, спасибо вам. Да, еще раз спасибо. Да. Ждем всех латышей, Прибалтику, всех эстонцев, латышей, литовцев к нам на остров. Большой пламенный привет и лабден в Ригу, в район Мешсемс, семье Ренге. И будем всех ждать в гости. Во, да? Отлично, спасибо. Viesošanās Valdorfa Astorija Seišelās bija kā sapnis. Baltas smiltis, kristāldzidrs ūdens un greznī bikus soļi. No rītiem baudījām nesteidzīgas brokastis ar skatu uz okeānu, bet dienas pavadījām izpētot salas dabas skaistumu un relaksējoties privātajā pludmalē. Saulrieti bija ļoti maģiski un vējš viegli glāstīja palmu zarus. Šīs atmiņas noteikti paliks vēl sirdī uz ilgiem laikiem.
Esam atlidojuši uz Mahei salu, esam tikuši līdz savai viesnīcai. Mums atbrauc pakaļ šoferis ar busiņu, tas pats, kas mūs arī aizved uz lidostu. Viņš izrādās būs katru dienu kopā ar mums. Nesen mums iedeva atslēdziņu, numurs 230. Un ejam parādīsim, kāda izskatās mūsu nākamā trešā viesnīca Seišelās. Beidzot, mēs esam atnākuši uz savu restorānu, kas mums šovakar ir paredzēts. Šis restorāns saucās 3 zvaigžņu Michelins uz balkona. Varam parādīt, ko mēs šovakar ēdam vakariņās. 3 zvaigžņu? Bet bet ir ļoti, ļoti garšīgi. Tā, sāksim. Buljoniņš, vistas buljons. Ļoti līdzīgs kā Latvijā. Ar maziem tādiem makaroniņiem nopirkām veikalā. Tāda liela, skatieties, kāda maize. Uj, cik viņa arī smaga īstenībā. Bieza maize. Un pa vidu ir tikai maize, bet pa augšā ir gaļa un sieras, kaut kāds bekons un kaut kāds desas. Tad mums ir desiņa, mums ir sieriņš, mums ir tāda interesanta asā desiņa. Mums ir, protams, arī papāja nopirkta, mums ir piri čipši. Mums ir čipši ar mārutku mērci, it kā nevis ar mērci, bet ar mārutkiem, kurus mēs nejūtam. Un tad mums ir padzērieni, dažādi padzērieni, tos mēs nedaudz vēlāk izmēģināsim, mums ir dažādi veidi padzērieni. Patreiz mēs remdēsim savus apetītelīgās slāpes, ja gribās nedaudz uzēt, jo mēs pusdienas šodien neesam ēduši, tādēļ tulītām pēdam un ķersimies klāt pie dzērieniem. Bet jau nākamajā sērijā dosimies uz jaunu Hilton viesnīcu, kur visu dienu mums būs jāfilmē un jāstrādā, lai parādītu visas iespējas, ko piedāvā šī viesnīca. Bet vēl pēc dienas dosimies uz salas otru pusi, mācīties gatavot kokteili un vietējos ēdienus. Mēs sveicam jau 2 atradējus, kuri ir atraduši 100 eiro šādā tipa pudelē. Un nākamo pudeli, kurā ir iekšā balva 100 eiro sadarbībā ar ceļojumu aģentūru VULPS, mēs slēpsim Rīgā. Vienā no Rīgas centrālajām parkiem, kas iezīmē robežu starp Rīgas centru un pilsētas nomali. Mīļie skatītāji, veiksmi jums un tiekamies nākamajā Seišelu sērijā. Šādi 3 ievārījumi ir katrā dāvana maisiņā, ko mēs vedam uz ārzemēm, dāvināt mūsu draugiem vai mūsu jaunajiem sadarbības partneriem. Un kurš tad nezina? Pūras ievārījums jau kopš 1994. gada Pūri ir pazīstami ar saviem ievārījumiem. Un, protams, ka jebkurš Latvijā ir nogaršojis šos ievārījumus. Viņiem patreiz ir tuvu 100 dažādiem produktiem, un, protams, ka viens no populārākajiem ir Pūras ievārījumi, un viņiem ir 13 dažādas garšas. Bet ja arī tu skatītāji esi kāds ražotājs un tu ražo ko garšīgu vai ko interesantu un vēlies, lai mēs tavu produktu aizvedam uz ārzemēm, droši raksti mums. Mēs noteikti tavu produktu aizdīsim uz ārzemēm un uzdāvināsim kādam no mūsu draugiem vai mūsu sadarbības partneriem.